Vairāk tūkstoši eiro par vietu vienu, kur pārdot Maldītes dziesmu un deju svētku dalībniekiem vai apmeklētājiem. Tas ir viens no skaidrojumiem, kāpēc cenas ir tik augstas. Cilvēku attieksmi ir dažādi. Vieniem cenas pieņemamas, otri pauž neapmierinātību. Taču svētku rīkotāja cenas neuzskata par augstām. Tās neatšķiroties no ēdinātāju cenām citvietu pilsētā. Stāsta Artūrs Oļševskis. Lai Meža parka Lielajā Estrādē un Daugavas stadionā koncertu un ģenerāla mēģinājumu laikā darbotos ēdināšanas pakalpojumi, ēdinātājiem bija jāpiesakās konkursā. Nomas maksas? Nu, viņas ir diezgan augstas, jā. Adekvātas, optimālas? To līdz ar to arī šeit, protams, cenas, jā, mums kā pārdevējam ir jārēķinās ar to, kad ir tātad jānopelna. Un, nu, cenas, protams, līdz ar to uz augšu. Pārāk dārgas. Ļoti dārgas. Ļoti dārgas. Ļoti dārgas. Diezgan traki. Es gandrīz visu savu stipendiju. Kāpēc pārāk trakas? Kādām produktu kategorijām varbūt? Dērieniem vai ēdieniem? Visi pārcenots. Arī, piemēram, saldējumi, ja veikalā ir lētā. Es nepirktu vienu ābolu par eiro. Jā, un vienu riekstiņu par eiro 50. Svarīgi piebilst, ka cenas, kas būtu pieejamas plašam sabiedrības lokam, bija viens no konkursa pretendentu vērtēšanas aspektiem. Publiski pieejama informācija liecina, ka ēdinātāju nomas maksa Daugavas stadionā ir no 3 līdz 5 tūkstošiem eiro par 3 dienām. Augstāka maksa tiem, kas vēlas tirgot arī alkoholu. Ēdināt Meža parkā ir mazliet dārgāk. 4 dienu nomas maksa var sasniegt pat aptuveni 8 tūkstošus eiro. Nomas maksu veido izdevumi, kas saistīti ar teritorijas nomu, uzkopšanu, apsargāšanu, servisu nodrošināšanu un dažādiem citiem gatavošanās darbiem, stāsta rīkotāji. Ir kaut kādas pozīcijas, nu, kas ir, par kurām mēs tomēr maksājam. Arī mums ir atlaides, bet mēs maksājam, piemēram, Rīgas Meža un apkopšanas izdevumu. Tās izmaksas cēlušās, to mēs zinām visi. Tieši par šo atkrumu izvišanu, apkopšanu, teritorijas uzkopšanu. Bet kopumā skatoties uz cenām, kādas ir Meža parkā, tās nebūtu nav augstākas kā, nezinu, pilsētā vai jebkurā vietā, kur mēs, piemēram, aizējam paēst vai nopirkt kafiju vai tēju. Tomēr apmeklētāju attieksme ir dažāda. Daži atzina, ka cenas izsalkuma pārņemtiem vairs nav svarīgas. Artūrs Oļševskis, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.